Jā, ir pagājis gads, nu jau ir 2022. Gads, un atkal man bija iespēja, man bija tā laime atkal nostāties uz līnijas, man bija tā laime ar ziediem būt pie brīvības pieminekļa un nevis tikai nolikt šos te ziedus, bet tiešām nolikt ar mērķi startēt šajā te skrējienā Latvijas čempionātā 100 km un tas ir tāds viens mazs emocionāls mirklis pirms šī te skrējiena, kas dod tev iespēju tā nedaudz tā kā pārdomāt gan pašu skrējienu, gan tā kā gan skrējiena mērķi, gan pasākuma mērķi un arī tavs kā skrējēja mērķis un jāsaka paldies visam, kas apkārt notika gada laikā, jo ja tā godīgi saka, tad jā, pagājuši gadu uzsākot gatavoties šai sezonai, man īsti nebija pārliecības, vai es tiešām būšu tajā formā, kad es varēšu piedalīties un cīnīties jau atkal par titulu, šoreiz jau gan par titulu aizstāvēšanu. Bet tas viss izdevās. Tiešām tas viss izdevās un pats skrējiens izdevās gan, jā, nu, teiksim tā, viņam bija gan gaišās, gan melnās puses. Ja jāsaka, tad līdz 60. Kilometram skrējiens bija ļoti baudāms, ļoti patīkams. Viss gāja pēc visiem plāniem, kā bija domāts, kā bija tā kā mērķēts, jā, bet tad vienkārši notika tāds nu, neteiksim, kad enerģijas lūziens, bet no nesaprotamiem iemesliem, tajā mirklī no nesaprotamiem iemesliem, pēc tam pašķitinot visu atpakaļ, iespējams, kad iemesli ir saprotami, bija ļoti spēcīgas durstošas sāpes tieši krūtīs, krūšu kurvī. Bija ļoti, ļoti grūti spēt vispār nu, tā normāli sportisku elpu veikt. Tad es sākumā domāju, ka es tā kā gadu jau neesmu skrējis ar šo te ultraskrējēju somiņu. Es tā kā vainu sāku novelt uz somiņu. Varbūt viņa tā kā pa stinguru ir vai vēl kaut kas. Es beigās palaidu viņu vaļīgāk ūdens pudelīt. Es paņēmu rokās, lai krušu kurvis ir brīvs un atvērts. Un sapratu, ka aizvien man ir grūti veikt ielpu. Pie jebkuras dziļas ielpas vienkārši ir nenormāli durstoši sajūta šajā zonā. Un tad es tā kā patinot atpakaļ, es atceros, kad oktobrī slimojot ar Covidu pēc pārslimošanas procesa, man bija izteikti šeit treniņa procesa laikā, man bija izteikti krūšu, kurvī, durstoši sajūts. Bet, nu jā, nu, nākamajā stacijā, tā teikt, ar treneri es fiksi viņam nodevu informāciju. Tajā mirklī, ka tu paskrien garām tīri tajā stacijas posmā, tad nevienmēr uzreiz trenerim ir konkrēts risinājums, ko tad darīt. Jo viņš noteikti bija ļoti pārsteigts, kad es kā sportists nāku viņam ar šādu te paziņojumu. Jo normālā gadījumā varētu būt tur nu, daudz dažādi paziņojumi, bet nu, tas bija diezgan viņam, es domāju, nepatīkams. Jo pēkšņi atlētis saka, ka treneri man vienkārši rauj krūtis ciet. Tad nākamajā punktā viņš jau bija izdomājis, ko man darīt, un mēs tā kā, nu, tas pirmais mirklis, ko viņš fiksi pateica, to man drusciņi piezemējies. Vienkārši patreiz līdz nākamajam punktam skrien mierīgāk, pamēģina vairāk atslābināties, un to arī es izdarīju. Protams, ka tas savā līmenī palīdzēja, jo jebkurā skrējienā nometot tempu, tas vienmēr palīdzēs. Tas tur nekāds, kā saka, nekādas pārdabiskas būtības nav, jo nu, arī sākot iet vienkārši, protams, ka paliks vieglāk, ja? Bet nu, risinājums tas nebija, jo bija pagājis jau pusdistance, un skaidrs, ka pirmā distances daļa gāja ļoti labi, un atdot tagad līdera pozīcijas īsti mēs nevēlamies. Un tad jā, pateicoties trenerim un manam atbalstam Mārtiņam, tad mēs kopā tā kā savācāmies, un diemžēl temps man bija jānomet. Un jo es intensīvāk atkal pēc tam pamēģināju paskriet, jo šīs te problēmas atkal uzplaisnīja. Tā ka, bet nu man paveicās. Nu, no vienas puses paveicās iespējams, kad konkurence aizmigurē nebija tik spēcīga, lai noturētu kaut kādu ļoti intensīvu un ātru tempu. Nu, un no otras puses arī paveicās, nu, kad bija spēja tomēr sevi savākt un nofinišēt. Un tad jā, tad iemesls, kāpēc tas viss tā notika, laikam gribētos teikt, ka tas viss sākās jau tajā pašā nedēļas sākumā, kad es biju palīdzēt sievas mātējā, tā kā treniņa process pirms sacensībām ir tāds vieglāks. Tad es, protams, saku, labi, sievas māte, tagad man te ir brīvs mirklis, es beidzot varu aizbraukt un izdarīt darbiņus, ko tu jau laiku gaidi no manis un visu, un es tagad aizbraucu. Un
Tur izrādījās, ka viens sīcis ir saslimis ar puņķi un ar klepu. Īsti jau nebija skaidrības, kas un kā un ko. Nu, tad sestdienu pēc finiša mēs uzzinājām, ka sievas māte ir ar Covidu slima. Es trešdien no rīta, te ceturtdien no rīta pamostos, un es sievai saku, man visu nakti vienkārši drebuļi un kaulus laužas. Es nesaprotu, kas notiek. Es, protams, uzreiz temperatūru mēru. Drošības pēc Covida tests, nē, viss negatīvs, viss kārtībā. Nu labi, nu to tās divas dienas pirms sacensībām es domāju, ka nu laikam esmu jau aizmirsis, kā tas ir, kad ir nopietni mači un laikam jau vienkārši tas stress. Nu tā, pasmējos pa sevi, cik tas nenopietni izklausās, ka nevar, kā saka, savākties divas dienas pirms mačiem un jā, tad treneri tas galas leidziens ir tāds, ir es tā arī esmu, līdz šim palicis vēl negatīvs Covid testēšanā, bet visi cilvēki, pie kuriem mēs bijām pavadīt šo te sestdienu pēc sacensībām, jo apbalvošanai vakarā, es, treners, manā ģimene, mēs visi bijām pie sievas radiniekiem Valmierā, un tur mēs to dienu pavadījām un sagaidījām. Nu, tad viņi visi ir ar Covidu pozitīvi, man sieva ir ar Covidu pozitīva, es esmu nolicis arī savu treneri ar Covidu pozitīvu, bet nu, es pats jūtos nenormāli vainīgs par to visu. It kā es neesmu, protams, tiešā veidā pie tā vainīgs, un es pat nezinu, vai es beigās biju pozitīvs vai nebiju pozitīvs, bet nu, laikam jānosauc, ka sezona 2022, kas iesākās principā jau sagatavošanas posmu, nu, patreiz vēl aizvien ir man Covid sezona, ja tā godīgi saku. Bet, nu, kā treneris teica, ja sākumā treneris baidījās, kad varbūt tā durstīšana ir, kā saka, pēdas no iepriekš pārslimotā, tad tagad treneris ir noteikti diezgan pārliecināts, ka patiesībā tās bija sekas no jaunā esošā vīrusa, kas mani nedaudz nomierina, jo tajā mirklī es saprotu, ja man šādi dursta, kam nebija tajā mirklī izskaidrojuma, tad es domāju, nu, tas nozīmē, ka tās sekas no Covid ir vēl ļoti dziļas, un es ar viņām tomēr neesmu ticis galām. Nu, tad treneris teica tom, ja tu vari noskrēt šo distanci ar Covidu sev plaušās, tad visdrīzāk, kad tev nekas nav nepārvarams. Tā ka, jā, tas stāsts par šī gada skrējienu sanācis ir tāds pavisam savādāks. Kā es pats biju gaidījis, ja tā godīgi saku, bet nu, tajā mirklī vismaz bija konkrēti izskaidrojumi tam, kas notika distancē, jā, bet nu. Un tad divas dienas, jāatzīst, divas, trīs dienas pēc tam man vēl aizvien bija ļoti smagi tieši plaušās. Dziļas ielpas veikt nevarēju, tad es vienmērīgi, es teiksim tā, 45% no elpošanas apjoma, kad darbināju, bija labi, līdz ko bija dziļāk, tā uzreiz bija durstošas sajūtas, tā kā sita uz klepu, tā kā vēl kaut kas, bet jā. Nu, lūk, tā dzīve ir. Jā. Nu, es pats dzīvē nebūtu bijis iedomājies, kad tas vīrus man sabojāja uz sezonu gatavošanos, un nepietiek ar to, viņš arī man sezonas galveno startu, principā, gandrīz noraka. Bet, nu, varbūt ir labi, kad es nezināju, kad es esmu Covid pozitīvs, jo, ja es būtu notestējis un viņš būtu kaut ko uzrādījis šis te tests, nu, tad treneris man nebūtu atļāvis skriet, principā. Es varbūt pats savā stulbībā būtu skrējis. Nē, visdrīzāk nebūtu skrējis, jo man automātiski karantīna un tā tālāk, bet jā, katrā ziņā es ļoti atvainojos visiem cilvēkiem, ja pat es esmu kādu aplipinājis. Bet es vēl aizvien biju negatīvs tā, ka es aizvien vēl esmu negatīvs, lai gan sieva mājās ir pozitīva. Tā ka tālūk, jā. Šogad ar konkurenci bija tā, ka, godīgi sakot, konkrēti uzvārdi man bija tā kā zināmi, uz kuriem es tā kā gatavojos, ka nu, viņi varbūt varētu tomēr man kaut kādā līmenī konkurenci tā kā radīt. Bet nu, tur pietrūka ļoti daudz Latvijā labi un spēcīgi ultradistanču skrējai uzvārdi. Nu, esam godīgi, tad pēc uzvārdiem šogad šīta konkurence nebija tik augsta kā. Bet pēc rezultātiem, ja mēs skatāmies patiesībā, atkal rezultāti ir bijuši ļoti pieklājīgi. Zem 9 stundām atkal ir ieskrējis pietiekami labs skrējēju daudzums. Un jā, finišā ir jāatzīst, ka tā konkurence, kas man bija aizmugurē, nu viņa man neļāva pateikt, nu labi, tagad atlikušo distanci es varu vienkārši tālāk iet. Ja?
Tas nozīmē, ka ir jāspēj novērtēt jebkurš skrējējs aiz muguras, jo reizēm tie tāpat kā es pagājušajā gadā arī nepazīstams uzvārds, un es izšāvu savu lozi ārā, kā saka, nu, šogad, protams, šogad cilvēki zināja, ko no manis gaidīt. Es gan šogad nekur nebiju parādījies nekādos lielos mačos. Tas nozīmē, ka cilvēki īsti nesaprata visdrīzāk, kas ar mani notiek, kā mēs īsti gatavojos. Nu, protams, jā, nu, bet konkurence bija savādāka, nekā es to biju gaidījis, bet spēcīgāka beigās, nekā es to biju gaidījis, ja tā godīgi saku. Jo es labprāt, dēļ visām sāpēm krūtīs un viss, es būtu nomedzis vēl nedaudz tempu lejā. Jo, protams, ka cilvēki man mēģināja tur teikt tom, motivē sevi tur skrien ātrāk, lai uzlabotu savu tur laiku un viss, bet ja tā godīgi saka, tad šis te rezultāta laiks, nu nespēj tevi motivēt, tad kad tev vienkārši visur dedzina un nu, tādā garā. Tas, kas ir aiz muguras, tas tevi spēj motivēt, bet vienkārši noskriet, nu 2 minūtes ātrāk, nu tu tagad nu šodien, nu, kā mēs šeit stāvam, nu nevienam vairs neinteresē, vai es finišēju 8 stundās 24, vai 8 stundās 23, vai 22, vai 8. Ja tas nav rekorda laiks, tad nevienam tas īsti vairs neinteresē. Ja, ja tas nav zem 8 stundām, bet ārpus rekorda laika, tas arī īsti nu, nevienam neinteresē. Tāpēc arī man tajā mirklī nostrādāja, ka strādājo konkurenci, strādāju līdz galam, bet nu, par rezultātu kā tādu es īsti vairs, mēs absolūti nedomājām, jo tā kā sapratām, ka situācija nav laba, tad tīri tikai skatījāmies. Nav patīkami 8 stundas skatīties pār plecu. To es nenovēlu arī nevienam, ja tā godīgi saka, jo patīkamāk ir 8 stundas kādam, kā saka, dzīties nedaudz pakaļ, nekā 8 stundas visu laiku skatīties pār plecu. Tā ka, bet jareiz, es skatījos par plecu, tātad konkurence bija. Un ja reiz konkurence bija, tātad skrējiens bija izdevies, es domāju, arī līdzjutējiem, jo nebija tā, ka mans pārsvars tu būtu bijis nesamērīgi liels, kad nu, neskatāmies nemaz līdz galam šo te pasākumu, nesekojam, jo Toms tāpatās uzvarēs. Es domāju, ka šīs te 5 līdz 10 minūtes, kas tur tā visu laiku šaudījās, tas deva arī līdzjutējiem tādu interesantu, tomēr tādu odziņu, to rīta posmu, tomēr sakot līdzi tam skrējienam, tā kā tālāk. Es esmu patreiz neoficiāli, bet nu, saņēmis tā kā ielūgumu uz pasaules čempionātu 100 km, ko patreiz es esmu tā kā apstiprinājis, bet principā skrējiena 100 km finišā es izlases organizatoram tā kā diezgan uz emocijām bāzēts, protams, bet nu, tās emocijas arī nevar neņemt vērā. Nu, viņas arī bija uz kaut ko. Protams, ka tas vairāk varbūt bija uz to, kas notika tieši manā organismā. Un bez tā Covid, es domāju, es būtu jūties savādāk, varbūt nebūtu es tik ļoti uzsprādzis pēc šīs te finiša, bet aizvien, ja tā godīgi saka, es neesmu pārdomājis savu lēmumu tomēr nepiedalīties. Es saprotu, ka tas ir liels. Es pats par to biju gadiem sapņojis pārstāvēt Latviju pasaules čempionātā un tā tālāk, bet tā visa putra, kas ir tam visam pasākumam apakšā, viņa man ir nedaudz arī atvērusi acis, tās noņēmus tās rozā brillītes par to sapni no izlases saņemt šo te krekliņu ar uzrakstu Latvija, justies lepnam par to un tā tālāk. Tas viss pateicībā ir daudz savādāk, nekā tā liekas. Varbūt ir atsevišķi sporta veidi, kur tā notiek, kad tu esi ticis izlasē, tagad tev rekur atnes baltu formu, tu esi mūsu izlases varonis, nāksi to ar mums, lūk tev ir, kas saka, mūsu tērps un lūdzu velts un godā un cieni. Nu tad īsti nē, tas ir kaut kas līdzīgs, jā, tas ir nedaudz savādāk tomēr šajā amatieru līmenī, nekā es to biju iztēlojies. Tas, kad ir varbūt jāmaksā par pašu dalību, es saprotu, es godīgi sakot tiešām saprotu, bet ja man ir jāmaksā arī par Latvijas krekliņu, tad laikam tas man tā kā, nu jā, tas ir ļoti divējādas domas, es nezinu, to tā publiski pateikt, nemaz tā negribējās, bet tas man liek tā aizdomāt, vai es esmu to nopelnījis, vai es to vienkārši varu finansiāli atļauties. Tas, ka es to varu finansiāli atļauties, par to nav runa.
Es to gribēju darīt, tad, kad to esmu nopelnījis. Īsti nopelnīšanas sajūtas tajā visā nav, ja tā godīgi saka. Arī pēc otra titula izcīnīšanas. Tāda ir tā dzīve. Jā. Nākotnes plāni, visdrīzāk tas būs pirmo reizi, kad es tiešām publiski kaut kādus savus nākotnes plānus pasaku. Jo, kā jau arī skrējienā bija konkrēti šoreiz redzams, kad es arī to centos parādīt, kad man ir jauns treneris Viktors Folkmans. Es esmu Jelgavas Folkmaņu skriešanas klubā, esmu ļoti apmierināts ar savu izvēli. Man ir kompānija, ar ko skriet un tā tālāk. Tie, kas seko Latvijas šosejas skriešanai, tad noteikti ir pamanījuši, ka es jau esmu startējis divos šosejas skrējienos. Un kā es iepriekšējā intervijā teicu, kad tas pamats ir tam, kas ir man aiz muguras, tad, ja tā godīgi saka, manas domas nav mainījušās, kas noved pie tā, ka, kā mēs ar treneri teicām, tad, kad es kļūšu par ļoti labu šosejas skrējēju, tad es arī varēšu būt ļoti labs konkurents, būt arī stirnabuka skrējienos, ultragarajos skrējienos un tā tālāk. Par to pierādīja arī, piemēram, vakardienas stirnabuks. Ja mēs paskatāmies stirnabuka rezultātus, tad garo distanču uzvarētāji visi bija Latvijas viena no labākajiem šosejas skrējējiem. Lai gan skrējiens bija Madonā, Gaiziņkalnā, ko pieņemam principā par vienu no smagākajām trasēm, tīri kāpuma, reliefa ziņā un laikapstākļu ziņā, kas tieši sakrita arī skrējienā. Tas nozīmē, ka mans arī tālākais mērķis ir strādāt, ļoti cītīgi strādāt uz šosejas skrējieniem. Es jau it kā, pavērojot statistiku, varētu teikt, ka es jau patreiz esmu labākais garo gabalu šosejas skrējējs Jelgavā. Bet šo pasākumu man gribas tā pamatīgi akmenī iecirst. Tas nozīmē, ka mēs ar treneri strādājam pie Jelgavas rekorda sasniegšanas maratona distancē. Pusmaratona distances rekords ir diezgan patāls. Tas ir stundā 8 minūtes. Tas ir ļoti, ļoti vēl nopietns rezultāts. Vai es savos 36 gados varētu tādā līmenī tikt, es visdrīzāk ka šaubos. Bet mērķi ir jāliek augsti, un maratons, kas ir 2 stundas 34 ar sekundēm, tas ir ļoti, ļoti sasniedzams, un tas būtu, kā saka, šīs sezonai tālāks ļoti spēcīgs mērķis, pie kura tad mēs skatīsimies tieši, kurās sacensībās mēs iesim uz šo rekordu, to mēs nezinām. Vai tā būs Ventspils, vai tas būs kāds cits maratons, varbūt Igaunijā vai Lietuvā vai kādā citā. Bet katrā ziņā mērķis ir šogad noteikti tikai uz šosejas, un es pieļauju, kad arī nākamgad tikai uz šosejas, un tad pēc tam arī skatīsimies. Bet patīkami ir tas, ka, ja es varbūt pēc Rīga Valmieras noskriešanas pateicu, kad es nākamgad nestartēšu, tad jau apbalvošanas laikā es teicu, ka es vairs nekad nestartēšu. Tad apbalvošanas laikā es teicu, ka varbūt pēc pāris gadiem. Tad tagad ir tā, ka treneris arī ar savu pieredzi, viņš tā vienkārši sazvanoties šonedēļ, nedēļas vidū mēs tā sazvanījāmies. Mēs devām iespēju vienam no otra atpūsties pāris dienas, jo to vajag visu, jo esam ļoti cītīgi strādājuši kopā. Tas nozīmē, ka lai cilvēki gatavojās, ka nākamgad es atkal būšu uz starta, jo, ja tā godīgi saka, tad viņa teiktajam ir taisnība. Kā viņš saka, Tom, tev ir savs vecums, tev ir sava fiziskā kondīcija, un skaidrs, ka 100 km ir tā vieta, kur tu vari cīnīties par Latvijas čempiona titulu. Un tas būtu muļķīgi šo iespēju mest garām, jo skaidrs, ka es to nevaru darīt maratonā, skaidrs, ka es to nevaru darīt pusmaratonā, 10 km vai 5 km, bet 100 km ir tas, kur es varu. Gan pie augstākas konkurences, gan pie zemākas konkurences. Tā kad šosezona šoseja un pa ziemu gatavošos principā 23. gada 100 km čempionātam Latvijā. Un tad, kad es būšu sasniedzis tādu līmeni, kad es un treneris mēs teiksim, ka tagad ir vērts skriet arī pasaules čempionātā, jo vismaz mēs varbūt varētu domāt par kaut kādu tuvošanos 7 stundu 100 km skrējienā, lai vismaz lielmeistarā sporta klasi dabūtu vai kā, tad ir vērts.
jo šo rezultātu nav iespējams sasniegt Rīga-Valmiera distancē absolūti, jo viņš ir pārāk reliefains. Dzeršanas stacijas ir pārāk tālu viena no otras, tev ir pārāk daudz jāpaņem sev kaut kas līdzi un tā tālāk. Tā ka tāds ir mans plāns, plāns vienam gadam. Kas būs pēc 23. Gada čempionāta, to tad atkal liksimies kopā treneri. Bet tagad es ceru uz veselību, ceru uz spēju atkal sagatavoties 23. Gada čempionātam.